2024. gada GoPro pārdeva 50 miljonu GoPro kameras. Vai jauns modelis GoPro 13 ir to vērts, lai atjaunoties, vai tomēr palikt pie iepriekšējā modeļa? Skaties šo video par aksesuāriem, par parametriem un pats izvērtēsi, cik ir vērtīgi tagad pirkt jaunu modeli. Kā parasti septembrī GoPro laiž jaunu kameru, un pagājušajā gadā pēc 12. modeļa mums parādījās GoPro Hero 13 Black kameras. Kamera, protams, izskatās pilnīgi tāpat kā visas iepriekšējās kameriņas, 11 un 12, pat 10 kamera, ar tikai nelielu vizuālu atšķirību, kā tagad mums kamerai apakšā ir pieskrūvējams taurumiņš, jeb kameru var uzskrūvēt uz statīva. Tas ir tāds pirmais, vienīgais ārējā tāda īpašība. Savādāk visas īpašības ir tikai kamerai iekšā, un mēs tūlīt tajos iedziļināsimies. Tomēr galvenā atšķirība starp 12 un 13 paudzi ir ne tikai pati kamera, bet aksesuārus, kas nāk tagad kamerai neklāt, bet tos var papildus piepirkt pie savā action kameras. Pirmkārt, ja mēs jau sākam runāt par stiprinājumiem, tas ir magnetiskais stiprinājums. Tas ir tāds magnetic clutch, jeb tāds pieklikšķināms ar magnētiņiem piestiprināms stiprinājums. Man jau bija testi un video paraugi, kā var ērti pieklikšķināt stiprinājumu pie kameras, un tad ātri to noņemt. Jeb citiem vārdiem kameru var ātri pielikt, kur jums ir kaut kāds pie motocikla vai pie automobīļa vai kaut kur citur. Tas stiprinājums var likt gan ar priekšu vai tā kā aizmuguri, piemēram, DJI kamerai, kuriem pirmiem bija tāds magnetiskais stiprinājums. Tur viena varianta tas iet iekšā, savādāk neiet, jo magnēti pretojas. GoPro var likt tā vai citādi, otrādāk. Gan, protams, pašu GoPro var stiprināt ar parasto to ierastu stiprinājumu, pilnīgi tāpat kā visiem iepriekšējiem modeļiem. Un ar to mums sanāk, ka jaunais 13. GoPro stiprinās 3 veidos. Tas ir pieskrūvējams kā fočuks pie statīva, magnetiskais stiprinājums un pašas standarta austiņas. Ja mēs runājam tālāk par tiem paplašinājumiem, viens no interesantākiem tas ir tieši platlencē objektīvs. Maziņš tāds adapteris, un GoPro šoreiz tieši uzspiež, ka viņu kameras vairs nav pati pa seviem kamera, bet tomēr tas ir jau kameras ar maināmiem objektīviem. Gan kamerai, gan objektīviņam ir speciāli sensori, un kad mēs pieliekam objektīvu pie kameras, tā prot atpazīt, kā tagad ir uzlikts kāds modifikators. Objektīvs, vai viņi sauc par modifikatoru, attiecīgi pielāgojas, lai labāk attēlot bildi, ierakstīt iekšā saistībā ar to, kāds mums no modifikatoriem. Mēs viņam iziesim cauri. Platlencē modifikators mums ļauj paplašināt skatlenci no 155 grādiem līdz 177 grādiem, gandrīz pilns horizons. Un ļauj, piemēram, stabilizēt kadru, kad kamera var rotēties, bet horizons paliek viena vieta, jo kamera tik plāti visu redz ar savu milzīgu sensoru, kā var pilnīgi atstāt horizontu viena vieta. Man ir video paraugi, kur pat radiovadama mašīniņā apgāžās 180, 360 grādi īstenībā, bet horizons paliek viena vieta ar stabilizāciju. Tāpat arī braucot, piedaloties kaut kādā sportā ar tieši platlencē objektīvu, milzīgs skatlencis, tieši pirmo reizi dzīvi var sajust kaut kādu lecienu, var sajust ātrumu, jo tagad kamera prot filmēt ļoti līdzīgi, kā mēs skatāmies ar acīm. Tas gan jau ir trešais platlencē objektīvs no GoPro ražotāja. Viņam bija vienkārši Max Lens 1, pēc tam Max Lens 2.0 un tagad Ultra Wide Lens saucas tas objektīviņš. Katru reizi uzlabojas optiska kvalitāte, un tagad, kā mēs jau spriežam,
pievienojas sensoriņš, kas ļauj atpazīt automatiski, kā ir uzlikts tas platā leņķa modifikators. Savukārt, nākamais modifikators, tas mums ir makro objektīvs. Milzīga leca, milzīgs objektīvs, kuru mēs tāpat varam pielikt pie fočuka. To var dabūt ārā tikai, kad objektīvs ir piestiprināts pie kameras, jo viņiem tāds specifiskais vaciņš un nevar dabūt ārā to objektīvu, kamēr nav piestiprināts pie kameras. Atkal ar sensora palīdzību kamera uzreiz saprot, ka tas ir makro. Man ir kadru paraugi, kuros ir redzams, kā tas darbojas. Te mums ir fokusa regulēšana, fokus tālumā vai fokus tuvumā. Viņi paši sauc šo par makro objektīvu. Es drīzāk teiktu, ka tas ir bokeh objektīvs, jeb leca objektīvs, ar kuru palīdzību var izsmerēt tālāku kaut kādu fonu. Jo pēc noklusējuma GoPro kamera ar savu oriģinālu lecu filmē visu pilnā asumā. No tuvāka plānā pēc kaut kādiem 30-40 centimetriem, kura minimālais fokus līdz bezgalība. Vienmēr viss ir fokusā un asumā. Savukārt ar makro objektīvu sanāk, ka mums minimālais fokusa attālums ir tikai 11 centimetri, bet tālumā viss būs bišķiņ tā izblurēts, kā filmēt ar kaut kādu fotoaparātu, gan ar telefonu vai, piemēram, ar DJI Pocket jau veidojas fokusa izplūdē. Sanāk, ka pārvietojot fokusu uz tuvāku punktu, mēs bišķiņi samazinājam priekšējā plānā fokusa distanci. Tomēr mēs tieši izplūdam aizmugurējā plānu. Un tas ļauj dabūt kaut kādu cinematografisku kadru, kur mums priekšējais plāns ir asumā, aizmugurējais ir neas. Salīdzinājumā ar standarta objektīvu, kur mums sanāk, ka priekšējais plāns ir asumā, bet arī tālākais plāns viss būs vienmēr ap. Un trešais modifikators, tas ir komplekts ar 3-4 neitrāliem filtriem. Tumši filtri, man arī ir izveidots video tests, kur tie filtri ir pielietoti dažos apstākļos, parādot, kā brauciena laika mainās pati bilde. Tur ideja ir tāda, ka saulēnā dienā, filmējot ar parastu pliku GoPro, mums ir ļoti daudz gaismas, tā kā tiek iekšā uz sensoru. Un cik objektīvs nevar regulēt diafragmas atvērumu, kā piemēram tas notiek video kameram, tad GoPro kamera samazina shutter speed, jeb slēdža ātrumu. Un to var samazināt līdz 1/4000 sekundes daļai pilna saulēna diena, filmējot, piemēram, 50 kadrus sekundi. Respektīvi, katrs kadrs ir kā fotografija. Un kinematogrāfija saucas, ka video strobē, jeb visi kadri ļoti tā kā pareizi, kā fotografiju virkne. Un objekts ne maigi kustas, bet objekts tieši tā kā viņš neizplūd, viņš lec par katru kadriņu. Videogrāfija tam nolūkam izmanto tā saucamo 180 noteikumu, lai pagarinātu slēdža ātrumu līdz pusei laika no kadru daudzuma sekundē. Sarežģīta, bet es tad tūlīt paskaidrošu. Ideja tiem filtriem ir tāda, ka bez filtra ar parastu stikliņu kamera iekšā saulēnā dienā tiek pa daudz gaismas, un sensors uzņem katru kadru ar ļoti īsu slēdzi. Rezultātā visi kadri, cik tur būtu 25 kadri sekunde vai 100 kadri sekunde vai 50 kadri sekunde, katrs kadrs ir ļoti precīzi as. Un mums tā saucamais strobēts kadrs, jeb priekšmets pārvietojas katru kadru kustībā uz savu noteiktu attālumu. Un kinematogrāfijā, kā priekšmetiem, ja viņi kustas, ir jābūt izsmerētiem. Nevis fotografijas katra vieta, bet bišķiņ izplustiem tādiem. Tad, paņemot neitrālu filtru, kurš ir tumšāk, mēs sanāk, ka ierobežojam kamerai, cik gaismas var nokļūt iekšā. Piemēram,
visblīvākais filtrs, viņš ir, tāds nedrīz melns. Tas ir ND32. Es tagad galvā nesarecināšu, cik reizes viņš ierobežo gaismas nokļūšanu kamerā iekšā, bet tur sanāk daudz mazāk gaismas tiek uz sensoru. Kamera palielina savu jūtību un padara katru kadrā slēdža laiku par garāku. Rezultātā mums objekti nevis pārlēc, bet viņi izplūda, kustīgi objekti, un kadrs kļūst kinematografisks. Jā, varbūt tas ir kāds sarežģīts murgs, bet filmējot kaut kādu braucienu ar caurspīdīgu stikliņu, mums nebūs tik smūkā kustībā, kā filmējot tieši ar pareiziem neitrāliem filtriem. Atkal, katram filtriņam ir sensoriņš, kurš pasaka kamerai, ka tas nevis nāk ārā, bet mums ir tumšais filtrs virsū. Un kamera pielāgo savus iestatījumus, lai precīzi atbilst filtra iestatījumiem. Rezultātā mums daudz kinematografiskāk ir tas kadrs. Vēl interesants aksesuārs no GoPro, kas nāk 13. sērijai, tas ir viņu magnetiskie vadiņi, jo iepriekš, lai mums uzlādēt kameru, mums vajadzētu tad atvērt durtiņu, mums baterija tad ir vaļā, un pieslēdzot barošanu, te kamera var nokļūst pilnīgi mitrums, netīrums, un nevar izmantot, piemēram, brauciena laikā, vienlaicīgi lādēt kameru. Attiecīgi tagad mums ir speciālais durtiņš, un pie tā durtiņa ar magnētiņiem var pievienot tādu vadiņu ar USB Type-C ligzdiņu un turpināt lietot kameru brauciena laikā, lietus laikā ar putekļiem, jo kamera joprojām ir hermetiskā. Iepriekšējās paudzes kameras jau kopš kaut kādas 10. paudzes, jeb 10., 11., 12., arī 9. Katrai kamerai bija ne tikai vienāds korpus, bet arī vienāda baterija. Un tas nevar nepriecāt, jo var lietot vienu un to pašu bateriju cauri paudzēm. Beidzot, 13. kamerai ir atjaunota baterija, tā ir labāk izturīga pret salu, jeb ziema mīnusos var drošāk filmēt. Un pati baterija dod gandrīz 1,5 reizi lielāku darba laiku kamerai ar tādiem pašiem iestatījumiem, kā 12. kamerā ar savu iepriekšējo. Baterija tagad saucas Enduro, tāpat kā 12. kamerai bija Enduro baterija. Enduro tieši nozīmē, ka baterija ir domāta labiem visādiem apstākļiem un ne tīpaši zemai temperatūrai, jo 10. 11. kamerai bija zināms, ka baterijas bieži vien izladējas ziemā, jo ķīmija tur iekšā sasals un kamera nevar normāli turpināt strādāt. 13. kamerai tad gan uzlabota baterija, gan uzlabots darba laiks, gan labāk strādās salā. Pati 13. Black kamera nāk gan standarta komplektācija, kur ražotājs dod tikai bateriju un ķepiņu apakšā, gan paplašināta komplektācija, kura ir ļoti populāra, jo te mums nāk gan media mode, ar kuru palīdzību mēs varam pieslēgt HDMI izēju, mums ir mikrofons iebūvēts korpusā, nāk light mode komplektā, ar kuru palīdzību varam kaut ko izgaismot bloga filmēšanas laikā, un jaudīgs rokturis, no kura varam kontrolēt, vadīt kameru, plus iekšā ir papildus baterija kameras lādēšanai filmēšanas laikā. Tad pie tāda komplekta piepirkt klāt vēl modifikatorus, piemēram, vismaz platlensja, un pēc izvēles vai no makroadapteri, vai no neitrālus filtrus, un pilnvērtīgs tāds blogošanas komplekts. Bet tad tieši ar ko papildus atšķirās pēc interesantākiem parametriem un specifikācijas 13. GoPro no iepriekšējā 12. modeļa. Pirmkārt, action kamera domāta sportam, jaunas modelis Hero 13 ir aprīkots ar jauno HyperSmooth 6.0 stabilizāciju.
ar katru paudzi viņi uzlabo tieši, cik kamera spēj stabilizēt kaut kādu tricošu un šupošanu un kaut kādu kustību. Mēs tikko runājam, kā ar ultravaidu objektīvu tā stabilizācija vēl palielinājas uz līmeni, bet arī pati kamera pat pa sevi ļoti labi stabilizē. Man ir video piemēri kanālā, kur ir kamerā vairākos tā kā apstākļos, testos mēģinājumos un neticami stabils attēls nāk ārā no tās kameras. Pie tam ir režīmi, kā mēs jau runājam, horizont lock, kad kamera var griezties pa asi, piemēram, ar lidmašīnu, bet pie tam viņai horizonts paliek vienā līmenī, vai braucot ar rīčuku, tā kā viņa paliek filmē horizontu. Daudz varianti un testi, kur tieši kamera ļoti labi un stabili izlīdzina to šupošanu. Jaunai 13. Hero Black ir vēl jauns režīms, kad kamera prot filmēt vertikāli. Es arī izveidoju vairākus testus, kur kamera novietota horizontāli, bet kadru viņa filmē tieši vertikālu. Standarta kadrs 16:9, Full HD izšķirtspēja, bet viņš tiek filmēts vertikāli. Un trešais variants, tas ir filmēšana ar pilnu sensoru. Tad kadra proporcija ir aptuveni kā kvadrāts, bet pa to kvadrātu kamera filmē gan horizonta, gan vertikāli ļoti plašu kadru. Pēc tam montāža mēs varam jau paši izvēlēties. Mēs gribam no tā kvadrātā horizontālu kadru izgriezt vai vertikālu. Skatieties mūsu testos kanālā, tur viss ir parādīts, kā var filmēt, novietojot kameru horizontāli, dabūt vertikālu kadru, bet tam dabūt no tā paša materiāla horizontālu kadru. Vai, piemēram, bīdīt kadru kadra platumā un pielīdzināt objektam, kas kamerai ir priekšā. Trīspadsmitajai GoPro ir ļoti liels sensors. Viņš ir lielāk par, piemēram, DJI Action 5 kameru, bet, lai tos pareizi salīdzināt, man būs atsevišķais video par GoPro un Action 5 kameru salīdzinājumu, gan video, gan foto stabilizācija. Sekojiet kanālam, viss būs tuvākā nākotnē, jau ir safilmēts. Tātad kamera ir aprīkota ar lielu sensoru, 1,3 pēc cipariem, 1 dalīts 1,3 colos, bet tas neko neizsaka. 27 megapikseli vismaz ir saprotams parametrs. Un tas sensors ir gandrīz kvadrāts, kā mēs jau runājam. No tā sensora var dabūt gan horizontālu, gan vertikālu kadru, un daudz laukumā ļauj labi stabilizēt to kadru. Kamera spēj fočēt RAW režīmā, un tad visi 27 megapikseli jums ir pieejami gan JPEG, gan RAW režīmā pēc apstrādei. Tāpat arī video ir gan parastais režīms, gan ir jaunais GoPro Hi-Log Gamma jeb HDR režīms, kuru materiālu pēc tam var paskatīties tieši HDR monitoros, un ir 10 bitu log režīms, GoPro log speciālais, jeb materiāls ir tāds bišķiņ pelēcīgs pēc apstrādē, lai var pēc tam montāža izvilkt visas patiesas krāsas un apstrādāt to materiālu, kā vēlies. Kamerai ir maksimāli ISO jūtība 6400. Tas pietiekami labi visādos apstākļos, gan manām topošā salīdzinājumā ar DJI Action kameru. Es tur secināju, ka DJI Action 5 kamerai ir 25,000 ISO jūtība, un bieži vien GoPro jau rāda pilnīgi nepieņemamu tumšu bildi, ka DJI Action kamerai bilde ir ļoti patīkama. Tad GoPro ir domāta, tā teikt, sportam aktīvajā dienas laikā, gan arī vakaros, un dots ļoti kvalitatīvu attēlu. Paši GoPro uzskata, ka viņu attēls ir labākais no GoPro līdzīgam kameram visā pasaulē, gan viņš ir visvairāk kinematografisks. Un arī pateicoties aksesuāriem, mēs varam vēl to attēlu uzlabot. Vēl viens nozīmīgais jaunums GoPro 13 Black kamerai
ir viņu iespējas savienoties ar ārējām iericēm. Pirmkārt, te mums ir Wi-Fi 6 tehnoloģija, kas ļauj ātrāk bezvadu nodot datus citam iericēm, piemēram, pieslēdzoties pie kameras ar telefonu, ar GoPro Quick App aplikāciju, vai, tas nav Eiropā, Amerikā, GoPro Plus subscriberiem ir iespēja pieslēgt mājās GoPro kameru pie ladēšanas, kamera pati slēdzas pie rūtera un sūt visus datus uz cloudu, lai jums uz datoru jau atsūtīt gatavu montāžu. Attiecīgi, kamerai parādījās 13. GoPro GPS. Tas bija dažiem iepriekšējiem modeļiem, bet viņi to izgrieža nost no 12. 11. paudzes, un tagad tas ir GPS ir back. Var ierakstīt savu brauciena ātrumu, dabūt pēc tam uz kaut kādas sacikšu video virsū karti, kā jūs braucat, pātrinājumus, vai, piemēram, pārgājieniem ierakstīt un trekot augstumu, pa kuru jūs kāpat, kaut kāda hikinga. Viss ir iespējams tagad ar iebūvēto kamera GPS signāla trekeriem. Un parādījās arī Bluetooth savienojums ne tikai ar GoPro oriģinālajiem aksesuāriem, kā piemēram GoPro tālvadības pults vai viņu tāda tālvadības poga ar balss kontroli, bet var pieslēgt arī Bluetooth kaut kādas ārējas ierīces, mikrofonus vai austiņas. Un, piemēram, var pieslēgt DJI mikrofoniņu un savienojot ar GoPro, mikrofoniņš kalpos tieši skaņu ierakstīšanai. Jauki, ka DJI mikrofoniņu var sapērot tieši ar GoPro, bet GoPro pašiem pagaidām nav Bluetooth mikrofona. Es domāju, ka arī daži citi mikrofoni, kam ir Bluetooth pairing, būtu saderīgi un savienojumi ar GoPro kameru. Pagaidām tieši DJI Mic Mini, Mic 2, pēc ir labākā izvēle, lai savienot ar GoPro. Tad, piemēram, kamera var atrasties mašīnas ārā, jūs varat sēdēt iekšā, un kamera rakstīs skaidri jūsu balsi. Vai, piemēram, novietot mikrofoniņu civeres iekšā, un kamera rakstīs no moča, ar jebkuru vēju, jūsu balsi, jūsu komentārus. Ir arī mēģinājumi pieslēgt moto garnitūru pie kameras pa Bluetooth. Tomēr tas garnitūras ir domātas gan savstarpējai sarunai, gan komunikācija ar navigātoru, ar telefonu, un GoPro ir kā papildus ierīce. Ne visu laiku var rakstīt, piemēram, sarunas un pašu braucēju, jo tā ir izveidotas Bluetooth garnitūras. Atsevišķs mikrofons būtu labāk un ērtāk šajā gadījumā. Protams, iepriekšējā paudze GoPro 12 nemaz nav tik slikta kamera, tāpēc mums 12. GoPro joprojām stāv veikalā. Var teikt, tikai daži mēneši iepriekš tā bija labāka GoPro kamera. Un tagad, protams, mēs varam teikt, ka 13. GoPro ir labākā action kamera, bet tās kameras visas ir pieejamas, gan 12, gan 13, dažāda komplektācija, plus visādi dažādi aksesuāri, un, protams, mums veikali ir kaudze vēl stiprinājumu. Ja jums ir interese, piemēram, izmēģināt kameru pirms iegādes, tad mums noma ir gan 10, 11, 12 un jaunākais 13 modelis ar dažādiem modifikatoriem. Jautējiet konsultantiem, rezervējiet datumus, varat sākumā paņemt 13. GoPro uz kādu nedēļu vai uz pāris dienām, uz kādu braucienu, un pēc tam izlemt, lai nopirkt sev jaudīgāko action kameru. Un, kā es minēju, sekojiet mūsu kanālam, jo man top salīdzinājums GoPro ar DJI Action 5 kameru tieši dzīvē, tieši ceļojumā, un pastāstīšu, kāda tur ir atšķirība, kurai kamerai man vairāk patīk interfejs, ātrums, attēls, kaut kādas regulācijas. Sekojiet mūsu kanālam līdz nākamam video.